Pēc sinoptiķu prognozēm jau šonakt vietām Vidzemē un Latgalē var apledot autoceļi, bet nākamās nedēļas sākumā gaidāms slapšs sniegs un var izveidoties īslaicīga sniega saga. Ar ziemas tuvošanos jārēķinās autovadītājiem un jāgatavojas arī ceļu apsaimniekotājiem. Divas nedēļas pirms ziemas sezonas sākuma autoceļu uzturētāji ziņo esam gatavi. Par to, ka sagatavoti pamatīgi sāls krājumu brauktuju kaisīšanai, šodien pārliecinājies arī mans kolēģis Miroslavs Kodis. Oficiālais ziemas sezona ceļu uzturētājiem sāksies 1. Novembrī, bet jau tagad gan sāls, gan tehnika ir gatavi. Plānos, ka šajā ziemā uz Latvijas ceļiem strādās aptuveni 700 dažādas tehnikas vienības. Automašīnas, kas aprīkotas ar kaisīšanas iekārtām un sniega lāpstām, traktori, ekskavātori un buldozeri. Ziemā rūpēsies, lai ceļi būtu notīrīti un nokaisīti. Drīz tiks piegādātas arī 14 jaunas ziemas dienesta automašīnas. Ar šo sāli kaisīs ceļus pie Rīgā. Kaudzē ir 1,5 tūkstoša tonnu sāls. Ja ziema būs barga, iztērēs diezgan ātri. Kopumā sezonai ir sagādāti vairāk nekā 50 tūkstoši tonnu tehniskās sāls un sagatavoti aptuveni 30 tūkstoši tonnu smilts un sāls maisījuma. Krājumi pēc vajadzības tiks papildināti. Sāli Latvijas ceļiem piegādā no Vācijas un Baltkrievijas. Parasti ziemas tēriņš ir apmēram sastāda ap 20 miljonu latu. Es uzskatu, ka šis tēriņš ir pārāk liels, ja, un mūsu prasības pret ziemas kvalitāti ceļu uzturēšanai nedaudz pārāk pārspīlētas, ja, teiksim, Somijā ceļi tiek uzturēti daudz ar mazākām prasībām. Ceļu uzturētāji uzsver, ka ir gatavi ziemai un noraida visus pārmetumus, kas parasti izskan sākoties sniegšanai. Speciālisti saka, pēc likuma viņam ir jāsāk kaisīt ceļus aptuveni 3 stundas pēc atkalas, bet daudzi šoferi to grib uzreiz. Ceļu pārvaldnieki arī norāda, atbildība par drošību uz ceļa ziemas periodā jāuzņemas arī autovadītājiem. Es aicinātu autovadītājus aprīkot automašīnas ar ziemas riepām, jau saulaicīgi, nevis pēc pirmā sasluma, pēc pirmā sniega. Tāpatās mainīt jau braukšanas ieradumus, daudz lielāku distanci ievērot, braucot pa ceļiem. Tāpatās jārēķinās, ka jāieplāno papildus laiks, lai nokļūtu uz darbu vai no darba, jo laika apstākļi vairs nav tik piemēroti un komfortabli. Par gatavību ziemas sezonai šodien paziņoja arī Rīgas domas satiksmes departamentā. Novembrī un decembrī ielu uzturēšanai galvas pilsētā plānots iztērēt ap 2 miljoniem latu. Bet diezgan droši var prognozēt, ka pirmais sniegs uz ielam un ceļiem radīs pamatīgu haosu. Miroslavs Koģis, Ivans Mīlovs, Latvijas televīzija.